šodien iesim uz kultūrstām pie putniem? Iesim tur, kur dzīvē. Mārtiņa Gaili tad jau jums vajag, ja par putniem runa. Mums jāiet lūkot to Gaili, mums zupu nesenā. Tā ceļus nosteigājuši zupu vajag, ja? Jā. Kājas nosteigājušas. Neko saprast nevar, ko runā, vai ne? Paprast, kas tai maisa aizai pajautā? Nē, drusīgi no biļieti! Tas ir tuvāk! Dros! Labs, vakar kapsēm! Labā! Karim labā! O, nē! Kas ir tā vecīša? O! Tik tā! Lielāks, tik tā! Mazāks, tik tā! Gudri! Tā kā, tā kā gudri? Jāju daudz redzēju, daudz redzēju svešajā izzemīte. Tur ūdeni veltin vēlā, veltin vēlā, no akmeņa lūku plēsa, lūku plēs. Tur ūdeni veltin vēlā, veltin vēlā, no akmeņa lūku plēsa, lūku plēs. Kodā vīra, ledus dega ugunēji, Auna galva, podā vīra, podā vīra, ledus dega ugunēji, ugunē. Vec vīrinis klācēdēja, klācēdēja, velžunūja rociņāji, rociņā. Vec vīrinis klācēdēja, klācēdēja, velžunūja rociņāji, rociņā. Velžunūja rociņāji, rociņāji, pupukulē mugurāji, mugurā. Dzelžunūja rociņāji, rociņāji, pupukulē mugurāji, mugurā.
Es prasīju vienu sauju, vienu sauju, viņš iedeva riekšā viņu, riekšā viņu. Es prasīju vienu sauju, viņš iedeva riekšā viņu, riekšā viņu. Nu ko, tev tā riekšā ir līdz? Vecīšu ar riekšā viņu ar pupām. Mēs jums ar atnesām, riekšā tā ir īpaša. Viena pupa. Ota pupa, balta pupa, melna pupa, raiva pupa, balta, balta, pupa, sanāk, kas? Mārtiņa zimlīte, sanāk, kas? Sanāk, pupa. Pupa. Nu, daudz pupa. Pupiņu, kas? Jebūt. Aha. Paņem ar, gudri. Paņem ar, gudri, gudri. Viena pupa. Baltā smilšu kalniņa, iestādīju baltu kupu, baltā smilšu kalniņa. Auc upā līdz pašāmi debesīm, auc upā līdz pašāmi debesīm. Patiem tupa zariņiem ies uz kāpu debesīs, patiem tupa zariņiem ies uz kāpu debesīs. Nu tad auc, pupa, auc, pupa, līdz pašāmi debesīm. Kūpī ieraudzīju, ko mūram neredzēs. Debesīs ieraudzīju, ko mūram neredzēs. Auc, pupa, līdz pašāmi debesīm. Auc, pupa, līdz pašāmi debesīm. Kas ir tā pa zīmi? Kas tas tāds ir? Ko jūs tur stresījāt? Kas tas ir? Lai cilvēku bērns pārtaktu pagaidīt, viņam vai ko? Nu, asti! Asti! Puikas, jums ir astis, varbūt savas, ne? Pagaidīt gribēt parādu. Nav! Rekādu nav! Pies! Nā! Tā, nu, tik tā. Tā. Nē, šī tā. Ir labi. Sēsim pa priekšā. Pa priekšā. Vai šī tā. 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 Traki kliec uz āķis galvā. Vai tikko halalīts. Kas tas ir? Traki kliec uz āķis galvā. Jā. Kas tas ir? Jā, ir kutīts tavu. Vai, gailiņi ir arī spārņiņi? Jā. Nu, ir, kur ir spārņiņi? Varētu? Ir, jā. Gailīts varētu šādi, te salikt koņus, tā te, tad viņam tie spārņi tādi plaši. Nu, un tagad var krūtis arī izriest. Jā, nu re, tik tālu jau ir labi. Jā. Aizvien smukāki tie gaidi. Mums tagad... Kā mēs tagad zināsim, kurš ir tas... Tas spraunājas gājums, viss uzspraunājas. Kaut kādu teritoriju vajag, varbūt tur viņā galā? Te būs gana lāka šurp, jā. Jā. Tad viens būs vienu māju gailis, otrs būs kaimiņu māju gailis. Uzdevums ir iekāpt otra mājās, savu aizsargāt un pārlikt otra pusē, jā. Labi? Nu, puiši, ko gatavi būsiet? Nu, aiziet! Nu, tad aiziet! Otro piegājienu vajag vēlreiz. Vairāk kāda tāds. Viņš nesaprāt. Atpūšam, atpūšam. Atbalstam no otru gailīti. Nu, tad ir gaidu. Atbalstam. Kas ir, kas ir, gari saviņo. Kas ir, kas ir, gari saviņo. Marija gailīši tamsīti. Trešo. Vēlreiz? Jā, kā teritorija? Jā, viņš šmetas. Ir to atlīnie, jā. Un nelaik pārīgus, un nelaik, nelaik. Matījā gailīši, rāči, bēdā. Matījā gailīši, bēdā. To stīp.
stiprāko uz vārtiņu zupu prom, lai visiem skārīt. Mēs nevienu, mums varbūt jāpārbaud, kurš gudrāk jābūt Bet mums vajag to spēcīgāko, lai mātiņu bērniem vecīšiem būtu spēks vecīšiem, taču ir vecums jau kaulas, nav spēka vairs vilkties, tāpēc vajag kārtīgu, stipru gaili zupā apēst. Tad mēs to stiprumu tuliņ pārbaudīsim pēc gudrības. Jā. Tagad sakat tā, kurš man pirmais mācēs pateikt no gaiļiem, kas visu laiku ēd un neatēdas? Vista? Nē. Gaiļiem, jāmin, gaiļiem. Ēd, bet neatēdas. Trusis? Suns. Nē. Suns nebūt. Kas? Suns nebūt. Nē. Vai tas ir dzīvs? Nē. Viņš dzīvs? Viņam motas nav. Bet viņš ēd. Bet viņš ēd. Un nekad neatēdas. Kas tas ir? Ciplētis. Viskas. Man liekas, ka zupā šitā nereiz. Kas ēd un neatēdas? Jā. Uz kaldu ir. Māziņa. Jā. Māziņa. Kas tas ir galā? Svecis lietas. Uguns. Jā. No tā, vienā spēks, otram gudrība. Ko, nu, abas divas liks Mārtiņa zupā? O, vēl vienu mīku. Dzirdēt var, redzēt vēl. Kas tas ir? Oi. Vēš. Pareizi. Oi, cik uzreiz putīgi redzējās. Nu, pagad, varat trešo mīku uzdot. Nu, tev bija veci. Bija, man jāpakas ir pakausas. Akmens kājas. Koka rumpis, saurumu cepure. Uzmini, nu? Putna biedēkos. Pats biedēkos. Piešā gribi peltēt tajā kaplā. No, vienu mīt. Kā tur bija? Vēlēks pasakas. Akmens kājas. Koka rumpis, saurumu cepure. Sol. Bet sūna ar to var būt vēl pa virsni. Nāļ! Jā! Man ir tāds skaidrs, kur tur ir gudrākais gailīts. Bet tam jātram ar kaut kā jāpalīt. Tad kurējo liksim zupā? Balto vai mēlo? Par zupi? Par zupu mēs vēl padomāsim, bet man liekas, ka šitam gailītim ir jāpalīt. Jā, mums... Ņemsim to astītu bagāt. Jo, patiesībā, katrs puika ir pelnīgi būt bagāts un iznesīgs un stiprs un gudrs. Un tāpēc mums ir padomā esa sena burvestība. Mēs tevi vadāsim un vārdosim. Un tu par to saki. Tad tevi jāapguļās uz tā dekrīša. Jā, asti. Tagad mēs tev tagad tā kā puiku vadāsim, vairs nekā gaili. Ņemsim šito asti nost, bet cīnies tu dušīgi. Bet tagad tā apguļies tās Mārtiņa zīme. Paņem otrā pusē. Ņemsim. Pa kalniem un palējām. Gar upēm un gar ezeriem. Vai vēlni tevi nemāna? Lai tu topi gudrs! Lai tu visas mīklas mīri! Lai viss ļaunums atstājas! Lai viss ļaunums atstājas! Būsi stiprs! Būsi gudrs! Tik nepalīdz lielos! Tā vienalga zupā nonāksi! Vajag ciesmu piedziedāt, štāvu mazu vēderi. Ejiet,
rokas paņemiet mute, gardi apēdīs. Ejiet rokas paņemiet mute, gardi apēdīs. Paldies, paldies, labi ļaudis, lieli mazi ļaudis, paldies, dienu, mēs noiesim tālāk. Ei, tārāji, ei, tārāji, kas tārāji.